Re, viss ēters ir te! Un stingri ierobežojumi ietekmējuši arī reliģiskos pasākumus, atļauti tikai individuāli apmeklējumi, ievērojot noteiktas epidemioloģiskās prasības. Tieslietu ministrija ir uzrunājusi visas baznīcas par nepieciešamību ievērot stingros ierobežojumus. Kas šodien svētdienā notika baznīcās ierasto svētdienas dievkalpojumu laikā, stāsta Dāvids Freidenfelds. 7. Nedēļas dienā dievnami neierasti tukši. Satikties saka, baznīcu svētdienā apmeklē jau gadiem ilgi. Rūdītas ģimenē tas tiek darīts jau 20 gadus. Mācītāji sacīto, ģimene noklausās automašīnā. Un pēc dievkalpojuma beigām ģimene var durvis, lai aizietu pie dievgalda un saņemtu svētību. Svarīgi mums, protams, mēs sēdējām arī tagad skatījāmies misiju tiešraidē, tāpat tās pie Vecrīgas online un tagad iesim pie dievgalda. Baznīca kā tāda viņa nav slēgta. Vienkārši ierobežojums ir uz pulcēšanos. Tiešraides vietnē Facebook nodrošina arvien vairāk draudžu. Tostarp Rīgas Jēzus evaņģēliski luteriskā draudze. Visi jūsu grēki jums piedoti. Tēva un dēva un svētā gara vārdā. Šajās dienās, kad mums ir tik daudz saslimušo un iespējams daudz ir tuvu savai aiziešanai, baznīca ir tā vieta, kur mēs varam saņemt šo vēstu, kad ir cerība. Ir Kristus ir tas, kas, kā arī Pāvils raksts, kas spēja apturēt nāvi. Mācītājs Reins Bikša stāsta, ka baznīcas durvis ir vaļā, bet cilvēki tiek aicināti dievkalpojumu klausīties sociālajos tīklos. Pēc tam ik viens divu stundu laikā var atnākt pēc svētā vakarēdiena. Par to, kā tiek organizēti dievkalpojumi, atkarīgs no pašas draudzes un baznīcas telpām. Ja līdz šim reliģiskie pasākumi varēja notikt noteiktam cilvēku skaitam, tad tagad tie ir aizliegti. Rīgas Marijas Magdalēnas Romas katoļu baznīcas prāvasts bīskaps Andris Kravals uzsver, laikā, kurā pat baznīcas apmeklējums ir kļuvis sarežģīts, nedrīkst aizmirst kristīgo mīlestību. Covid-19 atņēmis dzīvību arī vismaz diviem garīdzniekiem. Šīs dienas, šīs nedēļas, kas stāv mums priekšā, viņām ir uzdevums mūs darīt labākus, atbildīgākus, uzmanīgākus. Un pietiek kritizēt, pietiek nemitīgi sūdzēties un sevi žēlot. Mēs esam zaudējuši divus garīdzniekus katoļu baznīcas pavisam nesen pirms dažām dienām. Mihaila Savicki no Daugavpils Pētera ķēdēs baznīcas. Jaunsal, garīdznieks un ļoti spējīgs izstudējis, doktors un arī kungs aicinā viņu. Tāpēc neieslīgsim apātijā, būsim uzmanīgi pret tām laiku zīmēm, jo ļoti iespējams, ka šie pārbaudījumi būs vēl mums priekšā daudz lielāki. Un tas nenozīmē, ka būtu Dieva žēlistība mazinājusies. Tāpēc uz augšu sirdis, un lai visas sirdis ir pie kunga. Bijām tikai ar lieciniekiem, tikai četratā, vairs neko nedrīkst, bet tas nemaina mūsu jūtas un mūsu emocijas, kas notiek šajā dienā. Mīlestība jau nemainās no pandemijas. Tieši tā. Mums ir medus mēnesis, līdz ar to visu pandemijas laiku joprojām būsim mīlestībā un laimē kopā. Dāvids Frenefelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.